Sveiciens visiem! Esmu atgriezies uz sēdekļa iztīrīšanu. Nepagāja ilgs laiciņš, kā saorganizēju šo tīrāmo. Jāiztīra, jāmēģina vismaz iztīrīt sēdeklis. Ko redzēt šīs netīrās vietas, ka ir tīrs. Te saule baigi spīd, neko tā redzēt. Tāds viņš te netīrs pa visiem šiem gadiem. Jāpaskatās, kā iztīrīsies. Viss tāds brūns. Putekļi vairs nav, tie ir izsūkti. Tā, mēģināšu iztīrīt ar šo aparātu. Te jau gala rezultātu pastīsimies pēc tam, kāds te būs. Šodien ārā jau mazliet siltāks. Sola šodien mums te 20 grādus jau. Nevis kā pagājušajā video, kad tīri ekskavātori bija tikai 4 grādi. Tā vējiņš ir mazlietiņ. Ko? Jāsāk darboties. Kas te jāpaņem nost? Jāsamitrina. Jāatstāj tepatās. Jāsmidzina virsū kaut kāds tīrāmais. Jāsāk berzēt kaut kas te. Mazgāšu atsevišķi, lai viss tur nenotašķa. Šo bišķiņu ūdeni vajag.
kā izskatās. Autīši slāc apakšā ar ūdeni. Un tad sūc iekšā. Tāda netīruma. Man jau liekas, ka baigi tīrais palicis. Man tāpatās mitrums. Ko rezultātu varam paskatīties. Vēl mitrs jānoliek būs saulītē. Bet nu, man liekas, ka atšķirību var redzēt. Te bija pleķi.
Viss ir diezgan tīrs. Te kaut kas rādās vēl ir. Te viens. Jā, bet tā pavisam pa lielam ir izsūts smuki. Varu vēl vienreiz pamēģināt papūst te. Te. Jā, gaišāks ir uzreizā. Varēja arī redzēt, kā netīrums sūc iekšā. Te kaut kāds viens šokolādīt. Domāju, ka es vēlreiz patīrīšu. Tam būs jau labs rezultāts. Tagad jau ir labs. Te viss šitās vietiņas ir iztīrīts. Forši. Vēl viens darbiņš izdarīts. Tā. Maziņš video par krēslu tīrīšanu. Tā vairāk nav ko tīrīt. Tad arī viss jāstrādā tik tālāk. Un šito es iztīrīšu atsevišķi, noņemšu. Lūk, iztīrīju otrais. Man liekas, ka šitais praktiski točna nav. Šitais arī gandrīzai nav. Jā, šitais šokolādīts bleķis vēl ir. Jā, rezultāts man patīk. Baigi laba štēlīte. Šitais aparāts. Re, kur galvas atbalsts, ko redzēt ar rokām. Tas netīrs. Tāds brūngans ir. Brūns var redzēt. Pamēģināšu šito iztīrīt. Tālāk iztīrīju pagalu arī. Galvas balst. Man liekas, ka ir tīrs. Kāds bija salīdzināt. Viss ir tīrs tagad. Komplektiņš. Mierīgi var strādāt tālāk. Eko lēju ūdeni ārā, eko tādi brīnumi tīri iekšā. No netīrā sēdekļa. Tā kā netīrs viņš bija. Šāds izskatās krēsls izžums jau, sauss, foršs, gaišs.